Viens no lielākajiem darbdevējiem Latgalē, Latvijas finiena meitas uzņēmums Verems, īstenojas vairāk nekā miljonu latu vērtu Eiropas Savienības projektu, un tas ļaušot uzņēmumam ne tikai ražot jaunus produktus, bet arī radīt pāris desmit jaunu darba vietu. Latgales televīzija turpina. Kopš līguma parakstīšanas par RF projekta lielformāta saplākšņa ražošanas paplašināšanu pagājušas 365 dienas, jeb viens gads, un jaunais ražošanas cehs Rēzeknes nodeļas Anģipānos ir gatavs. Tas uzņēmumu padarīs vēl konkurētspējīgāk un ļaus palielināt ražošanas jaudu. Mēs esam izveidojuši piebūvi esošai rūpnīcai 4200 kvadrātmetru platībā. Ja esošais ceks bija 10 000, tad pašlaik mēs šeit varam redzēt telpu 14200 kvadrātmetru platībā. Un projekta ietvaros mēs esam uzstādījuši laminēšanas presi jaunu, kas ļauj kāpināt mūsu kapacitāti par 15%. Jaunajā ražošanas cehā uzstādītas divas jaunas iekārtas – saplākšņa un laminēšanas prese un saplākšņa apzāģēšanas zāģis, kas dos iespēju ražot arī jaunus produktus. Laminētajam saplāksnim būs divi jauni pārklājumi. Tas būs Hexa Plus un Riga Trans. Tas ir tāds savādāks laminēšanas pārklājums. Verems savu darbu sāka 1996. Gadā kā apaļkoku iepirkšanas punkts, bet šogadu laikā tas sevi pierādījis kā veiksmīgu uzņēmumu, kam var līdzināties arī citi. 20 gadu atpakaļ noteikti mēs nedomājām, ka katrs piektais mūsu kolēģis būs strādās Latgalē, un ka katrs sestais lats, ko mēs investējuši, esam pirmajos 20 gados akcijas sabiedrības, būs tieši Rēzeknē. Tas produkcija, ko ražu uzņems, tiek eksportēta. Tā ir nodarbinātība, bet tas ir darba algas iedzīvotājiem, tie ir nodokļi pašvaldības un valsts budžetā. Sija Verems ir viens no lielākajiem darba devējiem Latgales reģionā, kur strādā 327 cilvēki. Eiropas Savienības fondu līdzekļi ir nozīmīgs atbalsts gan uzņēmumu ražošanas jaudu palielināšanai, gan jaunu darba vietu radīšanai. Zane Baika, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.